8:09 minūtes. Vēlreiz sazināsimies ar mūsu kolēģi Ilzi Skudru. Viņa atrodas Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Tur kāda ļoti īpaša izstāde, arī grāmatas priekšlasījums, un par to vairāk Ilzi tad lai stāsta. Labrīt vēlreiz! Sveika, Ilzi! Labrīt! Tieši šodien, 3. maijā, viens no izcilākajiem latviešu dzejniekiem, Imants Ziedonis, svinētu 90 gadu jubileju. Un par godu viņa jubilejai notiek daudz un dažādi pasākumi, ne tikai Rīgā, bet var teikt visā Latvijā. Bet šeit, Latvijas Nacionālajā bibliotēkā, šobrīd ir aplūkojama arī izstāde. Vairāk par izstādi, tāpat arī par grāmatas atklāšanas svētkiem, kas gaidām šodien, vairāk pastāstīs manas šī rīta sarunas biedrenes, Ziedoņa muzeja vadītāja Rūta Šmite un Fonda viegli padomes priekšsēdētāja Žanete Grende. Labrīt! Labrīt! Rūta, vispirms jau tad par šo izstādi, kas te ir aplūkojama. Kā tā tika veidota? Labrīt! Daudz laimes Latvijā Imanta Ziedoņa dzimšanas dienā noteikti. Šī izstāde ir tapusi jau gadu, veselu gadu, gada laikā, un tās aizsākums ir Erika Hanberga ideja par kopīgas grāmatas veidošanu laika biedru atmiņas par Imantu Ziedoni. Un tās rezultātā tātad izstāde ir daļa no grāmatas, jau grāmatas turpinājums. Izstādē ir paņemti paši labākie, interesantākie un spilgtākie stāsti, kas parāda Imanta Ziedoņa daudzpusīgo, daudzšķautnaino personību. Un, kā mēs zinām, daudzi viņš ir bijis visvisāds, un šo tajā izstādē tātad arī var ieraudzīt. Izstādē tātad ir citāti no grāmatas, un tā ir papildināta vizuāli ar dažādiem materiāliem no Ziedoņa muzeja krājuma. Izstāde šobrīd ir aplūkojama te Latvijas Nacionālajā bibliotēkā, bet tā būs ceļojoša izstāde. Varbūt nelielus pieturas punktus iezīmējiet, kur tad tā vēl ceļos visa gada garumā. Jā, 18. maijā tai sekos tāda kā otraizēja atklāšana Rīgā, Rīgas Latviešu biedrības namā, līdz pašā maija beigām un jau no 2. jūnija tā būs skatāma Rēzeknē Gorā, pēc tam jau Jēkabpils un Valmiera un Kuldīga un Ventspils, Liepāja, Jelgava, vairākas pilsētas veselu gadu garumā, līdz pat nākamā gada maijam. Un veidojot grāmatu, Fonda viegli komanda aicināja dalīties ar saviem stāstiem par Imantu Ziedoni, kas daļa ir apkopot arī grāmatā. Jautājums varbūt, kādi tie spilgtākie citāti jums ir palikuši atmiņā, Žanete? Labrīt! Pirmkārt, es gribu pateikt visiem lielu paldies, kuri atsūtīja savu stāstu, kuri cilvēciskoja mūsu lielo Imantu Ziedoni. Un tās ir ļoti personiskas atmiņas, satiekot lielo cilvēku ģēniju, kā viņš runā, ko viņš dara, cik viņš ir paradoksāls, cik viņš reizēm ir spurains, nesaķemmēts. Un mēs runājam par to, bet kā tad svinēt dzimšanas dienas? Kā svinēt dzimšanas dienas? Un dzimšanas dienu var svinēt atverot grāmatu un esot kopā ar visiem šiem cilvēkiem, pārlasot, padomājot, a kāds esmu es? Un varbūt tās atcerēties savu kādu stāstu par Imantu Ziedoni, jo visi ir vai nu skolā mācījušies, vai satikuši, un arī šodien mācās. Un katrs var pateikt, es domāju tā, tiem stāstiem nav jābūt, vai viņš patika, vai nepatika, stāstiem ir jābūt cilvēciskiem, jo tie cilvēciskie stāstā mēs arī atklājam paši sevi. Es gribu pateikt paldies visiem grāmatas veidotājiem, kā vienmēr grāmatas veidošana ir ceļš, arī Ziedoņa muzejs ir ceļš. Un īpaši paldies māksliniekam Vilpsonam, kurš ir radījis brīnišķīgus tādus nospiedumus Imantā Ziedonī. Un ja kāds šobrīd klausās un domā, es gribu izlasīt grāmatu tūlīt, nu tad ir divi ceļi. Viens uz grāmatnīcu pēc grāmatas, bet otrs sporta ielas kvartālā mēs esam izveidojuši vēl vienu izstādīti. Un tur grāmatu var izlasīt 10 minūšu laikā. To es apsolu. Vēl ir tā, ka arī izstādes apmeklētāji var ar saviem stāstiem padalīties, un to ir iespējams izdarīt arī šobrīd. Jā, redziet, šeit tātad cilvēki ir vienkārši paņēmuši, uzrakstījuši savu sajūtu, kāds maz zēns uzrakstījis mūsu zeme Latvija, vai rekur koristas prieks. Mums šeit bibliotekā jau 3. dienu notiek Imanta Ziedoņa fonda viegli koncerti Ziedoņa zālē, un visi koncerta apmeklētāji aktīvi iesaistās savās sajūtās par to, kāds katram ir Imanta Ziedoņa, un viņš ir katram savs, ļoti personisks un individuāls. Viņš ir, protams, katram savs, bet pārlasot grāmatu, varbūt kāds Imants Ziedonis atklājās jums? Daudz neparastāks, daudz
drosmīgāks. Man gan bija aizdoma, ka tas tā ir, bet viņš noteikti ir daudz, daudz drosmīgāks. Noteikti viņam ir raksturīga šī te autentiskuma un savu stingrā mugurkauli tāda būšana. Jo viņš var atļauties gan būt spūrains, gan jauks, gan vājš, gan super stiprs. Tur ir jābūt lielai drosmē, lai tāds būtu. Kā jums, Žanita? Man visvairāk pārsteidz tas, cik viņš ir ārkārtīgi laikmetīgs šodien. Šķiet, ka viņš ir rakstījis par šodienu, tieši par šodienu. Vakar koncertā mums arī dzied viens ukraiņu solists, un viņš dzied latviešu valodā, un viņš saka, ka katrai tautai ir savs laiks. Un tad, kad viņš to dzied, tu saproti, Ziedonis ir klātesošs šodien, viņš visu redz un visu saprot. Laiks rit, cilvēki mainās, bet viena nemainīga vērtība ir tā, kas ir uzrakstīta. Šinī gadījumā mēs runājam par Imantu Ziedoni. Un es pati pārlasot pāris viņa citātus atskārtu, ka katru reizi lasot vienu un to pašu, sajūtas un domas ir citas. Un man spilgt atmiņā palika viens no viņa citātiem, ka vissvarīgākais, ko cilvēks var izdarīt, ir ne jau pārmainīt pasauli, bet gan sevi. Un varbūt tieši mums katram pašam ar sevi ir jāsāk, un tad jau arī tā pasaule mainīsies. Paldies par šī rīta sarunu. Un šobrīd atgriežamies pie jums studijā.